Draugi, esiet sveicināti kārtējā meditācijas vakarā mūsu draudzē. Mēs iesāksim kā parasti ar lūkšanu un vispirms es vēlos nolasīt vienu īsu Bībeles pantu vai divus pantus, ko esmu izvēlējies tādu kā vadmotīvu šim vakaram. Un šos Bībeles pantus mēs atrodam apustuļu Pāvila pirmajā vēstulē Tesaloniķiešiem, kur 5. Nodaļā Pāvils saka šādi. Esiet vienmēr priecīgi, lūdziet Dievu bez mitēšanās, par visu pateicieties Dievam. Tieši to Dievs grib no jums Kristu Jēzu. Neapslāpējiet garu, nenoniecinieti pravietošanu. Pārbaudiet visu, paturiet to, kas labs, no jebkāda ļaunuma atturieties. Mēs lūksim. Debes Tēvs, mēs pateicamies Tev par šo vakaru, kur Tu mums esi ļāvis piedzīvot. Mēs lūdzam, Kungs, ka tas viss, ko mēs šajā vakarā dzirdēsim, domāsim, spriedīsim, diskutēsim, ka tas viss var nākt par labu mūsu garīgai izaugsmei, ka to visu mēs varam uzklausīt, izvērtēt, un ja atrodam kaut ko par labu esam, tad paturēt to savai dzīvei, savai ikdienai. Mēs lūdzam, Kungs, lai patiešām Tavs gars mūs piepildi ar Tavu klātbūtni un Tavu svētību, caur Tavu dēlu, Jēzu Kristu mūsu Kungu. Āmen. Sēdieties, lūdzu. Tēma, kuru esmu šovakar izvēlējies, skan mazliet neparasti, ja vārds mazliet ir vietā. Nosaukums ir tāds. IBPU. Jeb ko mēs varam mācīties no Pirahā cilts indiāņiem. IBPU. Es ceru, ka jūs visi esat dzirdējuši šo slaveno konceptu IBPU. Nē. Vai kādi no jums nosacīt nesen redzēja Latvijas televīzijā demonstrētu filmu, dokumentālu filmu par Pirahā cilts indiāņiem? Nosaukums filmai šķiet bija Amazonas iezemiešu kods vai kaut kas tam līdzīgs. Angļu valodā šī filma ir pieejama ar nosaukumu Laimes gramatika, The Grammar of Happiness, bet Amazonas iezemiešu kods šķiet. Nu, ja neesat dzirdējuši vai neesat redzējuši, tad es jums par to šovakar mazliet pastāstīšu. Redziet, ja mums jautātu, ko mēs vēlamies savā dzīvē, kādu dzīvi mēs gribētu dzīvot, un nespecifizējot kaut kādus ļoti konkrētus mērķus, bet tā pietiekami vispārīgi mēģinot noraksturot, droši vien varētu sacīt, ka mēs, nu, mēs gribam piedzīvot savu izaugsmi, garīgu, emocionālu, intelektuālu. Mēs gribam kļūt labāki cilvēki. Mēs gribam rast iekšēju harmoniju, līdzsvaru, prieku. Nu, tādas pietiekami vispārīgi mērķi, kādas mēs gribētu savā dzīvē sasniegt. Kā to panākt, kā to izdarīt? Nu, cita starpā mēs sakam, viens no veidiem ir, ka mēs cenšamies kāpināt savu apzinātību, mēs cenšamies saprast sevi, mēs cenšamies saprast šo pasauli, kurā mēs dzīvojam. Un tad mēs aizdomājamies, protams, līdz tam, ka mēs uztveram pasauli un tajā notiekošo caur ļoti dažādām prizmām, tur ir ļoti daudz dažādi faktori, kāpēc mēs pasauli uztveram tieši tādu, kāda tā ir.
Kāpēc mēs pasauli redzam tieši tādu, kāda tā ir? Mēs cilvēki. Citi radījumi šo pasauli redz pilnīgi citādāk, kā jūs zinat. Ir radījumi, kuri neredz krāsas, ir radījumi, kuri neredz kaut kādas citas detaļas, kuras mēs redzam un otrādi. Kāpēc mēs uztveram pasauli tieši tādu un notikumus tajā tieši tādus, tur ļoti daudz kas atkarīgs no mūsu kādām fizioloģiskām vajadzībām vai psiholoģiskām vajadzībām. Piemēram, ir dažādi pētījumi par to, ka, ja mēs esam izsalkuši, ēdienas porcija mūsu šķīvi šķiet mazāka, nekā tā ir patiesībā. Un tad, kad mēs esam paēduši un mums negribās ēst, tā pati porcija mums izskatās daudz lielāka. Nekas ārēji vizuāli nav mainījies, bet mūsu uztvere ir pakārtota, piemēram, mūsu izsalkumam. Vai, piemēram, tas, kā mēs uztveram lietas, ir ļoti cieši saistīts ar mūsu kultūru, kā mēs esam audzināti, ko esam audzināti ieraudzīt, ko esam audzināti neredzēt, nepamanīt. Jo par to neviens nerunā. Tā pie mums nav. Ļoti daudz, kas atkarīgs no mūsu valodas, jo pati valoda, vārdi, kurus mēs lietojam arī, ierobežo, piemēram, mūsu uztveri. Ja mums nav mūsu leksikā vārdu, mums praktiski nav arī pieredzes. Mums ir sveša tāda pieredze, mums pat nav vārdu, lai aprakstītu šādu pieredzi. Un, protams, mūsu izglītība. Izglītības līmenis, zināšanas, kuras mums ir. Visi šie dažādie faktori ietekmē to, kā mēs redzam pasauli, uztveram pasauli, interpretējam tajā notiekošo. Un tas viss būtu jāņem vērā. Ja mēs gribētu atrast to labāko veidu, kā veidoties, kā augt, kā attīstīties, kā iemantot harmoniju, mieru un tamlīdzīgi, tas viss mums būtu jāņem vērā. Un jāsaprot, tur ir kaut kas, ko mēs varam pamainīt savā izpratnē par lietām, savā zināšanās, savā kultūrā, savās paražās, savos ieradumos, ar ko mums rēķināties, ka to nekad nevarēs izmainīt un ko mēs varam izmainīt, lai justos varbūt mazliet citādāk. Kāpēc es par to tā stāstu? Tāpēc, ka, lūk, manis minētie Pirahā cilts indiāņi tiek uzskatīti par vienu no laimīgākajiem cilvēkiem šajā pasaulē. Savulaik viņus apciemoja Massachusetts Tehnoloģiskā institūta zinātnieki no smadzeņu un kognitīvo zinātņu nodaļas un veica pētījumus, novērojumus, lauka pētījumus, tā sakot, viņu vidū. Un konstatēja, mums ir darīšana ar vislaimīgākiem cilvēkiem pasaulē. Kas viņiem ir, kā nav mums? Vai ir kaut kas viņu dzīvesveidā, viņu uztverē, viņu domāšanā, kaut kas tāds, ko mēs varētu no viņiem mācīties? Skaidrs, mēs nekad nebūsim Pirahā indiāņi. Mēs nebrauksim uz Amazonu, nedzīvosim upes krastos, džungļos un tam līdzīgi. Bet varbūt ir kaut kas, ko mēs varam no viņiem paņemt. Un man šķiet, ka jā. Un tas ir, ko es gribētu jums šovakar mazliet pastāstīt. Pirahā indiāņi bija daļa no kādas lielākas Amazonas džungļos dzīvojošas indiāņu grupas ar nosaukumu Murā. Bet no tās atdalījās, šie Pirahā atdalījās no tiem pārējiem apmēram 1714. Gadā, tātad diezgan pasen, 18. Gadsimta sākumā, kad brazīlieši pirmo reizi atklāja šo indiāņu cilti. Tātad 18. Gadsimta sākumā Brazīlija jau bija izveidojusies, tā sakot, baltie cilvēki tur jau dzīvoja, atliku likām, tur bija tātad sava normāla kultūra, un 18. Gadsimta sākumā skat uzduramies džungļos kaut kādiem neredzētiem indiāņiem. Tad, lūk, Murā ļaudis iemācījās portugāļu valodu,
pamazām adaptējās brazīliešu kultūrā, bet Pirahā nošķīrās un iegāja dziļāk džungļos. Viņiem neinteresēja šī jaunā civilizācija, viņiem neinteresēja tas viss jaunais, ar ko nāca šie neparastie cilvēki pie viņiem. Protams, kopš tā laika kontakti ir saglabājušies. Tas nav tā, ka tur kāds ir uzcēlis 5-metrīgu žogu un neviens tur ar viņiem nekontaktējis. Kontakti ir galvenokārt caur dažādiem misionāriem, caur dažādiem valdības pārstāvjiem, kuri tad mēģina tagad pasargāt šos Pirahā ļaudis, lai svešinieki un tūristi un visādi ziņkārīgie viņiem neuzmāktos. Taču visu šo nu jau 300 gadu laikā Pirahā cilvēki tā arī nav praktiski neko paņēmuši no tās civilizācijas, kas viņiem tiek piedāvāta. Viņi ir paņēmuši dažas sadzīviskas lietas. Viņi labprāt izmanto dažas drēbes, šortus piemēram vai kādu tēkrekli, to viņi labprāt izmanto. Viņi izmanto labprāt mačetes, viņi izmanto makšķerāķus, ar ko zīves makšķerēt, bet to dara parasti sievietes, vīrieši šauja ar lokiem. Un viņi izmanto kanoe laivus no koka izveidotas, jo viņi paši nemāk tādas gatavot, un viņi pat negrib zināt, kā viņas gatavo, bet ja viņi var viņas iemainīt vai viņiem viņas uzdāvina, viņi ir ļoti priecīgi un pateicīgi. Bet paši viņi taisa no tādām koku mizām tādas visnotaļ nestabilas laivas, kas nav pārāk izturīgas. Interesanta ir viņu valoda. Tajā ir tikai 3 patskaņi un 8 līdzskaņi. Vai kāds zina, cik latviešu valodā ir patskaņi un līdzskaņi? Es zinu, es papētīju. Latviešu valodā ir 12 patskaņi. Viņiem ir 3. Mums ir 12. Latviešu valodā ir 26 līdzskaņi. Viņiem ir tikai 8. Tas nozīmē, viņiem ir ļoti limitēts skaņu skaits. Un lai tagad izveidotu vārdus no šīm limitētajām skaņām, tie vārdi ir ļoti gari. Jo tur ir tie burti jāmaina savā starpā visu laiku ļoti bieži, un tie vārdi ir gari, jo burtu skaits ir limitēts, kurus viņi izmanto. Turklāt daudzi vārdi ir pilnīgi vienādi. Ja jūs viņus pierakstītu ar burtiem, viņi ir absolūti identiski. Starp citu, latviešu valoda arī, jūs zinat, ir tā. Vārds zāle. Zāle un zāle. Mēs dzirdam atšķirību. Zāle un zāle. Viņiem tā ir normāla lieta, viņiem ir tonālā valoda. Tāpat kā ķīniešiem, tāpat kā vietnamiešiem un tāpat kā vēl šur tur. Proti, vārds izskatās, ja tas tikt uzrakstīts, ir identisks, bet mainās skaņu augstums vai zilbi augstums, vai ilgāk tiek pastiepta zilbe, vai īsāk viņa tiek pateikta, vai tur ir kritums vai kāpums. Līdz ar to šī valoda, tā kā tur ir tik maz skaņu, un patiesībā visa šī valoda tiek veidota no tādiem toņiem un ritmiem, šo valodu, piemēram, var svilpot. Kad viņi dodas medībās, viņi nesarunājas savā starpā, viņi svilpo savā starpā. Viņi var pilnīgi atteikties no burtiem, no skaņām un vienkārši izsvilpot teikumus. Vai, piemēram, viņi var dungot savu valodu. Mātes, piemēram, saviem bērniem dungo. Pat nevis runā ar viņiem, bet dungo kaut ko. Un vienlaikus tā ir valoda. Viņi iemācās šo valodu arī tādā veidā. Viņiem, piemēram, nav skaitļa vārdu. Nav. Tur tiek veikts eksperiments un tiek likti rindā makšķerāķi un tiek jautāts, cik makšķerāķi ir. Maz, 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 daudz. Ja? Vienā brīdī no maza paliek daudz. Ar to pilnīgi pietiek. Tāpēc, ka šie indiāņi, viņi reāli ir mednieki vācēji.
Viņiem nenotiek tirgus, viņiem nav privāta īpašuma, viņiem nav nepieciešamības tirgoties, viņiem nav nekā no šīs modernās saskarsmes un kultūras. Viņiem pietiek zināt, ka vai nu man ir maz, vai ir daudz. A kā viņi zina bērnus, piemēram, ja? Skaidrs, ka viņi pazīst savus bērnus, bet viņi neskaita viņus. Viņiem nav jāsaka, ziniet, man ir 5 bērni. Tas neko nenozīmē. Tas nav svarīgi, cik tev ir bērni. Svarīgi ir tas, ka tu viņus pazīsti pēc sejas un ka tu vari katram pateikt vārdu. Ar to pilnīgi pietiek. Tev nav jāzina, cik tev viņu ir pēc skaita. Tas nav būtiski. Viņiem nav krāsu apzīmējumu. Viņiem nav atsevišķu vārdu krāsām. Ja viņi grib kaut ko pateikt, kaut ko raksturot, ka, piemēram, tas ir sarkans, viņi saka, tas ir kā asinis. Viņiem nav abstrakta vārda sarkans. Abstrakts vārds viņiem neko nenozīmē, pie tā mēs tūlīt nonāksim. Viņi saka, tas līdzinās vai ir līdzīgs kā asinis. Jebkuru apgalvojumu, un tas man šķiet arī kaut kas ļoti būtisks, jebkuru apgalvojumu šajā valodā, piemēram, viņš devās makšķerēt. Ja jūs gribat pateikt, viņš aizgāja makšķerēt. Valodiski, jā, šo apgalvojumu var izteikt tikai tādā veidā un nekā citādi, kā vien argumentēti. Proti, šo teikumu var pateikt tikai tā, es redzēju, ka viņš aizgāja makšķerēt. Vai man teica, ka viņš aizgāja makšķerēt. Vai es secinu, ka viņš aizgāja makšķerēt. Respektīvi, tikai argumentēti tu vari runāt šajā valodā. Tu nevari izteikt kaut ko vienkārši tāpat no zila gaisa. Ja tu gribi izteikt kādu apgalvojumu, tur obligāti viņš ir jāpasaka tādā formā, argumentētā formā. Vai nu es pats redzēju, vai kāds man teica, kāds, kuru es pazīstu, vai es secināju to, ka viņš ir aizgājis makšķerēt. Tu nevari tur vienkārši blā, blā, blā muldēt, teiksim tā. Ja? Tev ir jārunā ļoti argumentēti. Kādas ir viņu attiecības ar realitāti, ar kā viņi uztver pasauli, kurā viņi dzīvo? Viņiem nav kolektīvo atmiņu, kas sniegtos ilgāk par pāris paaudzēm. Kāpēc? Tāpēc, ka, ja es kaut ko gribu pateikt vai kādam kaut ko pastāstīt, uz ko man ir jāatsaucās, es redzēju. Vai labākā gadījumā mans tēvs man teica? Vai sliktākā gadījumā mana tēva tēvs man teica? Bet kaut kādas tādas sensenos laikos bija tā un tā. Nē, nav iespējams vispār tā domāt un runāt. Viņiem nav kolektīvo atmiņu, viņiem nav radīšanas mītu, piemēram. Ja viņiem jautā, kāpēc ir tā, viņi saka, tā tas ir bijis vienmēr. Tā vienmēr ir bijis. Mēs nezinām neko citu. Viņiem ir viens vārds, kas apzīmē tagad. Nu, tagad notiek tas un tas, tagad notiek tas un tas. Un tad viņiem ir vēl viens vārds, kas apzīmē kaut kādu laiku, kas nav tagad, un kas varbūt bija kaut kad ļoti tālu. Vai būs kaut kad ļoti tālu. Bet, principā, to vārdu var attiecināt gan uz pagātni, gan uz nākotni. Līdz ar to viņiem nav lineāras laika izjūtas. Viņi nedala laiku kaut kādos nogriežņos. Lēnām un pamazām atnācām līdz mūsdienām, un tad lēnām un pamazām dodamies tālāk. Nē, dzīve notiek tagad. Un no šejienes izriet slavenais IBPU princips. Viens no misionāriem, kas pētīja šo cilti vairāk kā 30 gadu garumā, viņš ir sarakstījis par viņiem arī grāmatu. Angļu valodā tā ir nosaukums Don't sleep, there are snakes. Neguli, tur ir čūskas.
Šī misionāra vārds Daniels Everets, un viņa uzdevums bija iemācīties šo valodu un iztulkot viņiem jauno derību. Viņš iemācījās valodu, bet jauno derību neiztulkoja. Un ziniet, kāpēc? Tāpēc, ka tad, kad viņš viņiem stāstīja par Jēzu, vienā brīdī viņi jautāja viņam, Jēzus, kāda bija viņa ādas krāsa? Viņš bija brūns, tā kā mēs, vai balts, tā kā tu? Un tas Daniels saka, nu, es nezinu, neesmu redzējis. Bet nu tavs tēvs, ko tavs tēvs tev saka? Ko viņš tev teica? Nu, mans tēvs arī nav viņu redzējis. Nu, tavi draugi, ko viņi saka? Nu, arī viņi nav redzējuši. Un tad viņi saka, priekš kam tad mums to stāsti visu? Kāda jēga runāt par to, ko neviens nav redzējis? Kāda jēga runāt par to, kas nenotiek šeit un tagad? Un tā Bībele palika neiztulkota pirahā valodā. Bet valodu viņš iemācījās. Un viņš konstatēja reiz, kamēr viņš vēl mācījās un apgauv šo valodu, ka pēkšņi viens saka, viņš ibi piu iznāca no džungļiem. Vai viņš ibi piu iegāja džungļos. Un tas misionārs nevarēja saprast, ko šis vārds ibi piu nozīmē. Viņš domāja, ka tas varbūt nozīmē, nu viņš tikko iznāca vai tikko iegāja. Bet ar laiku viņš saprata, ka šis vārds ibi piu nozīmē, ka kaut kas vai nu parādās tiešajā pieredzē vai pazūd no tiešās pieredzes. Kaut kas parādās tavā tiešajā pieredzē vai kaut kas pazūd no tavas tiešās pieredzes. Un jūs jau varat iedomāties, ka vērts runāt vai vērts domāt, ir tikai par ko? Par to, kas parādās tavā tiešajā pieredzē. Ja kaut kas pazūd no tavas tiešās pieredzes, kāpēc lai mēs tajā brīdī par to domātu un runātu? Rezultātā viņi nekavējas pagātnes atmiņās. Kāda jēga? Ibi piu. Tā vairs nav. Kāda jēga kavēties pagātnes atmiņās? Kāda jēga kaut ko tur uztraukties vai pārdzīvot par kaut ko, kas ir bijis? Viss tas ir pagājis. Tas ir prom. Nav jēgas kreņķēties par to, kas būs. Ibi piu. Tā vēl nav. Ir tas, kas ir tagad. Jā, par to varam parunāt. Jā, par to ir vērts domāt, runāt. Dzīve notiek viņiem šeit un tagad. Un tā ir tāda kultūras iezīme. Tas ir kaut kas, ko viņi ir iemācījušies, tas ir kaut kas, kas ir viņu absolūti priekšstatu pamatos. Nav jēgas diskutēt par pagātni un nākotni. Un tas nav tā, ka viņi vienkārši ir slinki. Ai, nu ko tam mēs tur? Nē, nē, viņiem ir jāizdzīvo, viņi ir mednieki vācēji. Viņi katru dienu medī, katru dienu zvejo. Viņu dzīve ir visnotaļ grūta. Tā nebūtu nav tāda, kā mēs iedomājamies, guli zem koka un tur banāna krīt mutē. Nebūtu, nē. Viņu ikdiena ir pietiekami skarba. Apdraudējumi ir ļoti daudz. Slimības visādas, īpaši malārija, augsta zīdaiņa mirstība, visādi plēsēji, čūskas, indīgi kukaiņi. Viņi faktiski nodzīvo 45-50 gadus. Bet viņi ir pašpietiekami. Viņi ir laimīgi cilvēki. Viņi tātad, kā jau sacīts, medī, zvejo, bet to, ko viņi atnes uz mājām, viņi apēda. Viņi nekrāja ēdienu. Viņi nomedīja kaut ko, un tajā pašā mirklī to apēda. Un, ja ir izsalkums, vienkārši atkal dodas medībās. Guļ maz,
Viņš bija novērojis, ka viņi guļ 15 minūtes līdz 2 stundām maksimums. Un cauru diennakti tas tā iet uz priekšu. Tur nav tā, ka noriet saule, viss ciems aiziet gulēt. Tas nav iespējams. Un tāpēc arī tās grāmatas nosaukums ir neguli, tur ir čūskas, tāpēc, ka tur visu laiku ir apdraudējumi. Un rezultātā katrs mazliet paguļ savā laikā, bet principā dzīve visu laiku ir nomodā. Viņš saka, viņi var pēkšņi iedzvejot nakts vidū, 2, 3 viņi iedzvejot. Nu, kāds no viņiem? Tur visu laiku kāds guļ, kāds ir nomodā, kāds rosās. Ja? Visu laiku ir dzīve. Šā tad viņi neiet medībās un zvejot, lai arī pat ir izsalkuši. Viņš saka, es šodien neiešu zvejot. Kāpēc? Tu neesi izsalcis? Viņš saka, mēs badojamies. Tas padara mūs sīkstākus. Es domāju, tā arī ir viena interesanta lieta. Ēdiens nav pašmērķis. Ēdiens ir kaut kas, kas palīdz mums izdzīvot. Bet dažkārt badoties nemaz nav tik slikti. Jo mēs zinām, ja mēs to darām, mēs esam sīkstāki. Mēs esam tādi savāktāki. Mēs neesam tādi izplūduši un pārēdušies. Nē, mēs esam tādi savāktāki. Ļoti interesanti, ka viņi orientējas apkārtnē, nevis lietojot svešvārdu endocentriski, proti pa labi no manis vai pa kreisi no manis. Nu, kā mēs mēdzam sacīt? Pa labi, ej pa labi. Tas nozīmē, es esmu centrā, mans ķermenis ir centrā, un viss orientēšanās notiek iepratim manam ķermenim. Ja? Ej taisni, vai ej atpakaļ, vai ej pa labi, pa kreisi. Viņiem nav tādas lietas. Kad viņam jautā, kas ir šis? Mana roka. Kas ir šis? Mana otra roka. Tur nav labā roka vai kreisā roka. Tās abas ir manas rokas. Bet kā viņi orientējās? Iepritim upei. Viņi dzīvo upes krastā. Vienmēr ir dzīvojuši upes krastā. Viņi dzīvo džungļu malā. Vienmēr ir dzīvojuši džungļos. Un viņi orientējās atskaites punkts ir upe. Augšup, lejup. Virzienā uz vai virzienā no. Un ja viņus kādus dažkārt aizved uz pilsētu, viņi jautā, kur ir upe? Kur šajā pilsētā ir upe? Jo viņi nemācēs citādāk orientēties. Tātad viņi neorientējas endocentriski, bet eksocentriski. Vai es uzdrošinātos sacīt nevis egocentriski? Viņi neorientējas pasaulē egocentriski, izejot no savas personības. Viņi nenoliek sevi centrā. Viņi apzinās sevi kā šīs pasaules daļa. Katram pirahā cilts cilvēkam otrs pirahā cilts pārstāvis ir svarīgs. Katrs katram ir svarīgs. Viņu nav daudz, apmēram 400 cilvēki. Bet viņi dzīvo tādos nelielos ciematos apmēram pa 50 cilvēkiem. Ne tā, ka viņi visi visus pazīst, bet ja viņi satiekās, katrs katram ir svarīgs. Tur nav sociālās hierarhijas, tur nav formāla vadoņa, nav privāta īpašuma. Neviens netiek spiests kaut ko darīt. Tur nav policijas vietējās, tur nav cilšu vadoņa, tur nav kaut kādu tādu formālu ietekmēšanas instrumentu. Tur nav, piemēram, šajā valodā nav vārda paldies, kad tev kāds kaut ko labi izdara. Tas nav tā, vai paldies tev liels, un ar to beidzās pasākums. Nē. Ja kāds tev kaut ko izdara labu, veids, kā tu paudi savu pateicību ir, ka tu izdari kaut ko viņam pretī labu. Ka savulaik, savukārt, kādā citā situācijā, tu esi tas, kas izrāda viņam laipnību. Līdzīgi arī tur nav vārda piedodiet, atvainojiet, arī tāda vārda tur nav. Ja kāds kādam nodara pāri,
tad veids, kā viņš izrāda savu nožēlu, ir, ka viņš izdara otram kaut ko labu. Ar bērniem pieaugušie nerunā bēbīšu valodā. Jūs zinat, uķuķi tur visādas tādas, nu bēbītis, nu kas tur mazais bēbītis, ja? Nē. Bērni, tiklīdz kā piedzimst, ir daļa no sabiedrības. Viņi ir līdzvērtīgi sabiedrības locekļi. Viņu pienesums ir tāds pats, viņi tiek vērtēti tāpat, kā pieaugušie cilvēki. Ar viņiem uzreiz runā normālā pieaugušo valodā. Katram ir savs pienākums, un ik viens tiek arī aprūpēts. Taču pamatā tomēr ir izjūta, ka katram pašam ir jātiek galā ar šo dzīvi. Tā ir tāda pamata izjūta. Protams, ja kādam tur kāds palicis vecs, vai kāds tur ir ievainots, vai kāds ir pazudis, vai kaut kas tāds, viņi palīdz. Bet ja tev principā tā nekas nekaiš, tu esi iekūlies kādās nepatikšanās, bet tu esi vesels un tamlīdzīgi, tev ir jāspēj pašam tikt galā ar dzīvi. Attiecības ar garīgo, nu, ja mēs tā gribētu jautāt, viņi ir pilnīgi šaipusīgi cilvēki. Šaipusīgi tādā nozīmē, ka tic tam, ko redz. Kā jau es to pirms tam sacīju. Bet redz viņi, kas ir interesanti, viņi ir animisti, viņu priekšstats par pasauli ir maģisks priekšstats, viņi redz garus. Bet ne tādā nozīmē, kā mēs to iedomājamies. Bet būdami animisti, viņi tic, ka lūk, tur koks nogāzās, piemēram, viņi uzskata, gars nogāza to koku. Bet tas ir joprojām kaut kas, ko viņi redz, ko viņi piedzīvo ikdienas. Viņi tic tikai tam, ko viņi redz un ko viņi piedzīvo. Viņi nebaidās no nāves, nāve ir daļa no eksistences, nāve ir daļa no dzīves. Nav izteiktu reliģisku rituālu, nav ticības kaut kādai pārpasaulīgai realitātei. Kāpēc? Tāpēc, ka viss abstraktais viņiem ir svešs. Ir tikai tas, kas ir. Un tikai tas ir tā vērts. Un tad lūk ir jautājums. Ko mēs varam mācīties no šiem cilvēkiem? Kā jau teicu, mēs esam 21. Gadsimta rietumu civilizācijas pārstāvi. Ar visu to valodu, ar visu kultūru, ar visu domāšanu, kas mums ir. Un tomēr, manuprāt, ir kaut kas, ko mēs varam uz viņiem raugoties paņemt, vai mēģināt paņemt, vai mēģināt aizdomāties. Kas varētu nākt par labu mūsu dzīvē? Un, manuprāt, dažas lietas. Pieticīgākas prasības pret sevi un pret laiku. Kādā nozīmē pieticīgākas prasības pret sevi? Atgādināt sev to, ko teorētiski mēs zinām. Es neesmu visspēcīgs. Es nevaru izmainīt pagātni. Es neesmu visspēcīgs. Es nevaru nokontrolēt nākotni. Es neesmu visspēcīgs. Neprasīsim no sevis to, ko mēs nevaram. Būsim pieticīgāki prasībās pret sevi. Ja es nevaru izmainīt pagātni, kāpēc es visu laiku par to domāju, kāpēc es visu laiku atgriežos pie pagātnes, it kā būtu manos spēkos tur kaut ko izmainīt. Nē, esmu es visspēcīgs, es nevaru nokontrolēt nākotni. Kāpēc es izmisīgi domāju par to, ko es tur darīšu rīt, parīt, aizparīt? Nav manos spēkos, bet tas, ko es varu būt atvērts. Es varu būt atvērts tam, kas tagad notiek. Jo mūsu reālā dzīve jau notiek tagad. Mūsu dzīve nenotiek vakardienā, mūsu dzīve nenotiek rītdienā, mūsu dzīve notiek tagad. Bet mēs zinām, cik milzumu daudz laika no tagad mēs atvēlam, lai, piedotiet, gruzītos
par to, kas bija, vai kreņķētos par to, kas būs. Bet samazināt prasības pret sevi. Es neesmu visvarens. Es varu būt atvērts un es varu paļauties. Mācīties paļauties, dzīvot paļāvībā uz Dievu šodien. Rītdiena tā pienāks, bez šaubām. Viņa pienāks, es pamodīšos rīt no rīta. Ko es darīšu? Es mācīšos uzticēties Dievam šodien. Un mana šodien aizies vakardienā, un tā būs aizgājusi. Es pamodīšos rītdienā, un tā būs šodien. Un es mācīšos uzticēties Dievam šodien. Otra lieta, manuprāt, piezemētāka attieksme pret sevi. Tajā egocentrisma nozīmē. Neiedomāties, ka es esmu visas esības centrs. Orientēties šajā pasaulē nevis izejot no sevis. Es neesmu pasaules naba. Visai pasaulē nav ap mani jāgriežās. Visa pasaule nav man pa labi vai man pa kreisi. Es esmu daļa no pasaules. Es esmu mikroskopiska daļa no pasaules. Ar savu mikroskopisko dzīvi es iekļaujos kādā milzu procesā. Tajā ir mana vietiņa. Tur pa labi no upes. Vai tur lejup pa upi. Tur ir mana vietiņa. Kā to mēs varam dabūt gatavu? Manuprāt, ejot vairāk dabā. Par to jau mēs runājām vienā citā lekcijā, atcerties, runājot par cilvēku dvēseles attīstības posmiem, kur būšana dabā ir ļoti svarīgs mirklis. Kur mēs, esot dabā, mēs apzināmies sevi saistīt ar šo kaut ko lielāko. Mēs apzināmies sevi kā daļu no kāda lielāka procesa. Un jo biežāk un vairāk mēs būsim dabā, jo mazāk egocentriski. Es esmu pilnīgi pārliecināts, jo mazāk egocentriski mēs būsim. Ja mēs mācīsimies sajust sevi kā daļu no šīs plašās pasaules. Relatīvāk attieksme pret nepieciešamo. Tā viņu badošanās lieta. Jā, jāēd ir, neapšaubām. Mantas vajag, jāģērbjās ir, viss, ko vajag. Bet šatad pabadoties nav slikti. Šatad nedabūt kaut ko, ko tev kārojās, nav nemaz tik slikti. Tas padara mūs sīkstākus. Mācīties uztvert to kā tikumu. Nevis kā nelaimi, vai manas lūkšanas netika uzklausītas, vai es nedabūju šo vai to, vai es... Bet, ja es neesmu dabūjis, tas nekas. Tas pat varbūt ir labi. Tas dar mani sīkstāku. Tas dar mani stiprāku. Man ļoti patīk šī viņa konkrēta attieksme pret līdzcilvēkiem. Savu attieksmi izrādot ne tikai ar runāšanu. Vai, paldies tev liels, nekad neaizmirsīšu, ja? Un tālāk pa šiem skaistiem vārdiem mēs tā arī netiekam. Bet, ka mūsu attieksme vienam pret otru varētu būt konkrētāka. Rīcībā izpausti. Gribam pateikties. Labi, lietojam vārdus, protams. Mums tie ir svarīgi. Bet nepaliekam tādā gadījumā tikai pie vārdiem. Bet atceramies, ka ir cilvēki, kuri pat neprot, kuriem pat nav vārda, bet viņi izrāda ar savu attieksmi, savu pateicību vai savu nožēlu. Un šī konkrētība valodā. Vai nu es redzēju, vai nu man teica, vai es secināju. Skaidra, konkrēta valoda. Bez kaut kādas pļāpāšanas, bez kaut kādas fantazēšanas, bez kaut kādām iedomām. Es domāju, kaut vai šīs dažas lietas, ja mēs varētu priekš sevis paņemt, varbūt arī mēs varētu kļūt par maķenīt laimīgākiem cilvēkiem, nekā mēs esam šobrīd. Un šo svarīgo IBPU principu ir vērts atcerēties.